Nākamā pietura – ģenerāļa Baloža iela. Jo, sveiks, šoferīt, kā braucās iedu pastūrēt baranciņu. Nākamā pietura – Lazaretes iela. Atvainot, varat lūdzu prakmīlīt, ka un ir bērns ratiņos. Pietura – Laboratorijas iela. Nākamā pietura – Tosmare. Could I have a ticket for a short hop journey? Whoa, probably yes. Nākamā pietura. Mežmalas iela.
Nākamā pietura – Talsu iela. Nākamā pietura – bērnu dārzs. Nākamā pietura – 14. novembra bullāks. Beep.
pietura Kārklu iela. Pietura Grīzupes iela. Someone's in a real hurry. Speaking of promoting the immobility. Pietura slimnīca. Pieneņu iela.
Valonija mirkli. Nākamā pietura – Smilgu iela. Sveikiņi, man lūdzu vienu biļetīti. Nākamā pietura – pilsētas robeža. Gala punkts. Lūdzu, izkāpiet. Paldies par braucienu!